Ja stājoties siltākam laikam, kad satiksme uz ielām un ceļiem kļūst intensīvāka, īpaši liela uzmanība būtu jāpievērš drošai braukšanai. Tomēr jauna aptauja liecina, ka katrs piektais autovadītājs braukšanas laikā novērš uzmanību no ceļa, jo koncentrējas uz citām lietām. Kādas sekas var draudēt, ja šofers pie stūras jūtas pārāk ērti runājot ar citiem vai jādot uzkodas? Stāsta Uldis Birziņš. Braucot pie auto stūras, jāpievērš uzmanība ļoti daudzām lietām. Satiksmes noteikumiem jāskatās, kas notiek apkārt, ko dara pretī braucošās un aizmugurē esošās automašīnas, kas notiek uz pienākošiem ceļiem, ko darīs gājēji, velobraucēji un tā tālāk. Tātad nemitīgi jāievāc milzīgs informācijas apjoms. Bieži vien mēs tiešām jūtamies pārāk varbūt komfortabli vai pārāk droši pie stūras, un tad mēs domājam, ka mēs varam novirzīt šo te uzmanību uz kaut kādām citām lietām. Latvijā veikta aptauja parāda, ka katrs piektais autovadītājs braukšanas laikā novērš uzmanību no ceļa un koncentrējas uz citām lietām. Biežāk cilvēki novērš uzmanību satiksmē, tāpēc, ka ir kaut kāds objekts apkārtnē. Ja, tātad otra lieta ir noteikti ceļa biedri mašīnā, gribas papļāpāt, parunāt, paskatīties. Tad, protams, nemainīgi mobilie telefoni, un kas vēl ir interesanti, arī, protams, bērni. Apmēram 21% gadījumu atzīst, ka uzmanību mašīnā novērš arī bērni, un to visi, kam ir bērni, to arī lieliski saprot. Ja bērns pēkšņi saka, ka viņam kaut ko vajag, tad automātiski vecāki pagriež galvu, skatās, ko tad tiešām tam bērnam vajag. Eksperti iesaka bērnus jau no mazotnes mācīt, ka tēti vai mamma brīdī, kad tas vada transporta līdzekli, nedrīkst traucēt. Ceļu satiksmes drošības direkcijas deleģētais pārstāvis Oskars Irbītis norāda, ka blakus nodarbošanās un uzmanības novēršana no ceļa ir ļoti bīstama lieta. Braucot 90 km/h, vienas sekundes laikā nobraucām 25 metrus. Lai izlasītu kārtējo ziņu, lai pameklētu kaut ko interesantu, mums vajag kādas 4-5 sekundes kā minimums. Tas nozīmē, ka mēs 100 metrus esam nobraukuši uz ceļu neskatoties. Un šajos 100 metros, līdzēši pilsētā, var notikt ļoti daudz kas. Vai arī intensīvas satiksmes apstākļos, ceļ iznāk dzīvnieks, priekšējā mašīna nobremzēt un tā tālāk. Tāpēc, jā, šī neuzmanība novēršanās no automobiļa vadīšanas var dārgi maksāt. Pat saruna pa telefonu brīvroku režīmā, kas prasa rūpīgi koncentrēšanos risinot darba jautājumus vai emocionāla saruna ar ģimeni, atņems nepieciešama uzmanība no ceļa. Arī cigaretes pīpēšana vadot auto nav prāta darbs. Ko darīsiet, ja izsmēķis iekritīs pa logu atpakaļ salonā? Par maltītes ieturēšanu pie stūras nemaz nerunāsim. Es īsti nepazīstu nevienu cilvēku, kas tā godnām pie stūras varētu apēst, piemēram, burgeri. Vai apstāties apēst un tikai tad braukt tālāk. Jo pretējā gadījumā tas izmaksās mums ne tikai neuzmanību, ne tikai potenciālo nobraukšanu no ceļa, bet arī ķīmisko tīrītavu. Drošākais variants, protams, ir apturēt transportu līdzekļu tur, kur tas ir atļauts, ja, un kur tas ir droši, un tad izdarīt visas tās funkcijas, kas ir nepieciešams. Ja, jo ticiet man, šīs 1-2-5 minūtes, kamēr jūs apturat transporta līdzekli un tad to droši izdarat, ir daudz labāk un daudz drošāk un nekā tas risks, ko mēs uzņemamies, novirzot šo te uzmanību no ceļa. Eksperti aicina pievērst uzmanību savai noguruma pakāpei. Ja esat nogurs, tad jāpiestāj malā, jāizstaipās, jāieelpo svaigs gaiss un tikai tad var turpināt ceļu. Skaidrs, ka mūsdienu automobīļi nedaudz provocē uzmanības novēršanu. Elektroniskie asistenti brīdina vai neļauj izbraukt no savas joslas, automašīnas pašas bremzē krīzes situācijās. Tomēr šīs drošības sistēmas paredzētas, lai palīdzētu brīdī, kad vadītājs nav paspējis norieģēt, nevis aizstāj pašu šoferi. Uldis Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.